Šis ir jaunais turētājs, jaunajām kamerām. Viņš der gan visām, bet speciāli viņš ir piemērots jaunajām kamerām. Viņu var pieskrūvēt ar skrūvēm pārstāvīgi pie koka, lai viņš nepārtraukti stāv. Var arī tā kā mēs to darīsim pagaidu variantā, pieliksim viņu ar siksnām. Ņemam siksnu un pieļūtam viņu pat. Tad tu pieminās atkal pie mums. Nu, nē! Tikai netkal. Nu, šādos gadījumos, lai dzīvnieki nelīst klāt pie kamerām, jālietoja smaku neutralizētāju, jo citādāk mums tās kameras visas mašīnā savilkās ar rēdamo. Rēdamā smaržu, speciāli dzīvniekiem ar meža cūkas gardumu. Un, kā jūs redzējāt, jau laizie kameras. Labprāt tā nolaizīt kameru. Ej, prom! Mēs esam pielikuši klāt turētāju. Nu, nē. Ej, nu tiniec mājās. Tiniec. Tirnā. Ej, nav man nekā. Tu visu apēdi. Izpūdini. Es vēl pats viņu. Ne, nelien te. Tur ir smaržo pēc tam. Tā, okei. Okay. Varētu uzšaut gaisā viņu aizmukt. Nu, tagad tā. Ko mēs darām? Mēs tagad ņemam un pieskrūvējam klāt kameru. Nu, Tu filmē kā esmu? Jā. Nu, ej, prom, nu nav Betijai nekā. Nu, nav mums nekā, nu. Es mieru to tā. Tad, kad mēs esam pieskrūvējuši klāt kameru, tad mēs varam viņu tātad atbrīvojam šo te. Mēs viņu varam nolikt, ja kurā leņķī kādā gribam. Mēs viņu noliksim aktuveni šādi. Uzlikt mums viņu ir cikādi. 2 metri 20 augstumā.